Re! Viss ēters ir te! Spraigi sižeti noteikti risināsies tuvāko, nu vismaz 2-3 nedēļu laikā Tokijā, jo tur jau piektdien sāksies olimpiskās spēles, kas ilgs līdz pat 8. augustam, un, protams, risināsies īpašos COVID-19 ierobežojumu apstākļos. Un tieši pandēmijas dēļ spēles no pagājušā gada tik pārceltas uz šogadu, un to rīkošanu joprojām pavada gan šaubas, gan arī dažādi protesti. Tomēr spēles notiks, kā mēs zinām, un arī Latvijas televīzijas skatītājiem pasaules labāko sportistu sacensībām būs iespēja sekot līdzi. Nodrošināt palīdzēs mūsu kolēģi, kas tieši pašlaik ir devušies ceļā uz tālo Japānu, bet vēl viņi ir Rīgā, maskās un lidostā. Un redzam Rei Nošinieku, mūsu kolēģi. Labrīt, Reini! Labrīt! Labrīt! Jā, mēs jau... tikko esam izgājuši cauri drošības kontrolēm un esam tikuši iekšā lielās bagāžas nododas un 7:40 lidojumu uz Vīni. Āreče, tad jums ir pirmais posmiņš, pēc tam sakos nākamais. Mēs ar tevi jau piektdien runājam, ka tev viens agrs rīts atkal pirmdien priekšā, bet nevis, lai braukt uz darbu uz rīta panorāmu, bet uz krietni tālāku vietu. Esat šo ceļu jau sākuši. Kā ir, cik daudz laika ceļā būs jāpavada tagad Vīni, pēc tam, cik to posmu, cik ilgi vispār ceļā atradīsieties? Labi, ka tu atgādināji. Īstenībā es pirms pagājušajām olimpiskajām spēlēm vasaras Rio, tad es uzliku taimeri telefonā. Tā ka tas tūlīt pat būs jāizdara, jo, man liekas, toreiz bija 26 stundas ceļā. Šoreiz es domāju, ka varētu būt ilgāk, tāpēc mums ir līdz Vīnei lidojums, nepilnīgi 2 stundas, man liekas, pēc tam ir 4 stundas, tur jāpavada. Tad garākais lidojums manā mūžā būs 12,5 stundas no Vīnes uz Tokiju. Nepārklausījāties, 13,5, jā. Un pēc tam vidējais gaidīšanas laiks savukārt Tokijas lidostā, kamēr sagaida tests, ko veic tur uz vietas. Tikmēr paiet vidēji 6 stundas, 5-6 stundas, tā kā es domāju, ka tur gan ilgs laiks būs. Un reiktu divi praktikanti man bija arī. Matīs ar dāvi arī. Matīs debitants nedaudz nokavēja, būs kaut kā jāiestāt. Ne, par bez praktikantiem nevar, jā, palīgus vajag paņemt līdzi. Jā. Labi, ka tā izdarījāt. Kāds šobrīd jums ir noskaņojums? Cik daudz, nu tas ir tāds aizraujošs piedzīvojums, cik daudz varbūt bāžu tieši no šī te žurnālistu viedokļa, jo es domāju, ka to neskaidro elementu arī jūsu darbā, nu salīdzinot varbūt ar tādām klasiskām olimpiskajām spēlēm bez COVID-19 droši vien ir ļoti, ļoti daudz. Jā, nu es principā daru tā, ka es pilnībā neko negaidu, es kaut kā gaidīšu laikam to, ka nu, paļauties to sliktāko. Es tu nekur nevarēs iet, tu nekur nevarēs redzēt tikai sacensības un tā tālāk. Bet nu, jā, šīs būs tādas krīzes olimpiskās spēles un vienkārši ar to ir jāsadzīvo, ar to, ka būs visu laiku jābūt maskās par spīti 35 grādu karstumam. Ar sportistiem 90 sekundes intervijas migas zonās pēc sacensībām. Es ceru, ka tur mazināsies šādi ierobežojumi, ka varēs kaut kur parunāties arī ilgāk ar mūsu sportistiem, jo viņu dēļ jau mēs braucam, tās emocijas gribam parādīt, un ja tās emocijas jāieliek īsā laikā, tad tas būs liels izaicinājums. Bet jā, nu, man ir daudz teikušo, kāpēc tu vispār gribēji braukt, es domāju, nu kā, tad, kad arī ir grūtības, tad jau es kopā ar komandu, un gan jau kaut kā visu šo pārdzīvos, un pats galvenais, Karīn, ka tu būs olimpiskajā studijā, ka mēs varēsim katru dienu tā kaut ko atsūtīt. Tas, ka jums te tāds mazais tiltiņš jau, izmēģinājuma tiltiņš jau gandrīz šajā rītā ir. Ja mēs runājam par to jūsu pašu ziņojumiem, labi, olimpiskā studija, droši vien kaut kādi ziņojumi, iespējams arī rīta panorāmai, kādas dienas grāmatas, tiešraides, kas būs tie ziņojumi, kādā veidā struktūrēta tiks programma parādot olimpiskās spēles pēc tam jau? Nu, protams, primāri mūsu sportisti skatāmies, kāds ir viņa sacensību grafiks, ja nekā nav tādas dienas, kad mūsu jau, piemēram, nestartēt, tad mēs aizbrauksim noteikti treniņiem. Tā kā centīsimies maksimāli parādīt no atšķībā no citām spēlēm. Pirms spēļu sākuma mēs parasti jau sūtam sižetus ar to, kā tiek pacelts karos olimpiskajā ciematā. To mēs darīt nevarēsim. Parasti mēs redzam, kā mūsu sportisti ir iekārtojušies un ir tās mediju tūris vienu vai divas reizes pirms olimpisko spēļu sākuma. Arī šogad tas izpaliks, tā kā centīsimies no pašiem sportistiem kaut ko izdilināt arī kādas video. Es domāju, ka 3-3 basketbols pilnīgi pēc vienkārši pasaka, ko tev vajag, mēs tev atsūtīsim. Tā kā es ceru arī sportistu palīdzību. Bet nu, tas tomēr nav viens sporta veids, mēs zinām olimpiskās spēles, tur ir tāds multidisciplinārs pasākums, tas nav tā kā, nu, hokeja čempionāts šeit bija, piemēram. Vai sadalīs jau kurš no jums kādu sporta veidus noseks, uz kādiem dosies, vai tur izvēles iespējas kādas arī bijušas ir? Nu, ziniet, ka šīs spēles ir īpašas ar to, ka katram no mums ir līdzīgi kā doping kontrolē. Tev ir jāizsūt savas aktivitātes plāns visām olimpiskajām spēlēm, tad kurš kurā dienā kur būs.
Tas ir ļoti stingrs uzstādījums no spēļu organizatoriem. Līdz ar to šobrīd mums jau ir salikts plāniņš, protams, kas kaut kādā veidā var tikt koriģēts. Kāds brauks uz basketbolu vai tenisu, nu, pārsvarā ir viss sadalīts jau. Un es ceru, ka jā, tam arī tik ļoti nepievērsīs uzmanību, jo, piemēram, Rio spēlēs samontē sižetu, tev ir brīvāks vakars, tu paskaties, tur blakus arēnā ir Amerikas izlase spēlē basketbolu, tu mierīgi aizvien paskaties, tad tā, nu, ej uz jebkuru sporta pasākumu un paskaties, kā tur veicās sportistiem, bet šoreiz būs nu, daudz stingrāk tas, protams, varēs aizbraukt arī uz to pašu ASV basketbolu izlase spēli, tikai tad tur ir jāpiesakās, tas nevar būt tāds ātrs lēmums, ne? Tagad man ir 2 stundas brīvs aiziet paskatīties basketbolu. Jā, nu, mēs tieši pirms kaut kādām dažām dienām ar Anastasiju Kravčenuku sarakstījāmies, un mēs tur par kaut kādiem sportiskajiem rezultātiem, par cerībām un tā, un beigās viņa teica, ai, meitenes, vienkārši izbaudiet šo piedzīvojumu, jo skaidrs, ka tas ir liels notikums. Droši vien tev un kolēģiem arī varam novēlēt tieši to pašu. Izbaudiet šo piedzīvojumu tik tālu, cik jūs laiš, tik tiešām ejiet, un mēs noteikti katru dienu gaidīsim kaut kādus ziņojumus, reinojumus, par to var būt pilnīgi droši, bet jā, un tad, kā tas īsti būs, to neviens nezin, bet skaidrs, ka šīs spēles ieies vēsturē. Visas olimpiskās spēles gan ieiet vēsturē, bet šīm būs noteikti arī vēl īpašs svars saistībā ar visu COVID-19 klātu. Tā kā, lai labs lidojums. Lūs, ko mazbērniem pastāstīt. Jā. Nu, to jūs emociju. Es biju 21. gadā. Jā, to jūs emociju noteikti arī mēs un skatītāji sajūtīs, jo paši jūs vairāk būs tiekšā un izbaudīs, jo lielāks arī tas, nu, virpuls būs, kas līdz mums nonāk.